Sveiki! Labdien! Tad tev divi ūdeņi. Man Mārtiņš teica, tu daudz dzeršot uz skatuves. Tāds droši vien priekšstats ir, ka es tā daru, bet tā nav. Un iesībā tā nav. Kaut gan labi, es nolikšu. Esiet sveicināti. Es ļoti esmu samulsusi, jo tos cilvēkus, ko es redzēju aizkulisēs, un tos, kurus tagad apmēram mēģinu saskatīt, jūs esat visi savā jomā līderi un cilvēki, kas savā dzīvē ir kaut ko sasnieguši, un es tiešām nesaprotu, kāpēc es šeit tā atrodos, bet es apmēram saprotu ziņu formātu. Es esmu strādājis ziņās vienu īsu brītiņu, un es zinu, ka ziņas sastāv no karstajām ziņām, tad no tādām kaut kādām nopietnām ziņām, un pašās beigās ir mikstās ziņas. Tāds, tur, teiksim, pa dzīvniekiem kaut kāds zoodārzā. Kaut kam piedzimis negaidot mazulis un tā. Un tad es saprotu, ka Santa Anča ar savas viesnīcas reklāmu ir pārvilkusi laiku. Un tāpēc es nebūšu. Pusdienās jūs tiksiet laikā. Citiem vārdiem runājot, es negribu, lai manas dēļ jums rastos īgnums un tā tālāk neapmierināti pret dzīvi un tā. Ar kādu vēstu es nācu, nosaukums varbūt liecina, ka es esmu jaunajā paaudzī iestājusies, tāda nav. Kaut gan droši vien, ka tur nemaz nav tik slikti, ņemot vērā pie tām mašīnām, ko es redzu, kas tur stāv, tur neklājas slikti, droši vien. Bet, man prasīja, tā nevar atbraukt vienkārši neko, bez nosaukuma, Un es joku pēc uzrakstīju ar kādu vēstu. Es nācu, domāju, pēc tam izdomāšu kaut ko pateikt. Bet tad es braucu pa ceļu un domāju, tiešām domāju, ko teikt, tāpēc, ka man mulsina tas, ka man tiek izrādīts tik liels gods, bet es jau minēju un es saprotu, kāpēc. Un tad es izdomāju, ka es izstāstīšu jums vienu stāstu no savas dzīves, būšu tik iedomīgi un atļaušos to darīt, ka es biju maza meitene, es dzīvoju Jaunpilī, es domāju, ka daudz to zinu, es daudz to esmu stāstījis. Vecākiem bija grāmata plauktā viena tāda sadaļa, fotoalbuma, tā kā bilžu grāmatas, kur fotogrāfijas bija, un es šķirstīju bieži, jo bērnam toreiz fantāzija bija jātīst ar grāmatu palīdzību. Un es šķirstīju šīs grāmatas, un bija viena fotogrāfija no grāmatas Rīga. Tur bija man vairākas mīļās fotogrāfijas, tur bija no dzemdībnam, kā mazulīšu guļ, kā mazam bērnam, tas, protams, viss ir saistoši, bet bija arī deju kolektīvs Daile un Baiba Jekšiņa ar vēl vienu puisi, gatavis dejā dejo caurus, solo. Un man nebija tās proporcijas, kā ideālai dejotājai arī toreiz nebija. Un es ļoti gribēju dejot gatavis dejā solo. Kāpēc es nevarētu gribēt? Es sapņoju par to, lai es kādreiz dejotu gatavis dejā solo. Un gāja gadi, un es saprotu, ka tā mana vēlme, man sapnis arvien attālinās no tās realitātes. Bet tā viss nebija, jo pienāca viens televīzijas projekts, saucās Dejo Nost. Es domāju, ka kāds no jums atceras, tad cilvēki ar deju palīdzību varēja zaudēt svāru. Un es vadīju šo pasākumu, un bija liels mans pārsteigums, ka man vienu dienu piezvana raidījuma veidotāji un saka, vai jūs negribūtu ar mieru nodejot kādu deju. Es tā jau kļūstu uzmanīgi un es saku, labi, tālāk, kādu deju? Vēlams latviešu tautas deju. Es saku, labi, ar ko? Jūs varat izvēlēties ar ko? Un jūs varat izvēlēties, kādu deju jūs dejosiet? Un es sapratu, jā! Ir tikām auditorija fantastiska, līdzīgi kā deju svētkos. Bet, protams, televīzorā taču auditorija ir lielāka nekā deju svētko, es strādēju tur lielajā. Un es ar Purviņu Jāni, nevis ar kaut ko cik, bet ar Purviņu Jāni pirmkārt, tāpēc, ka viņš izskatās labi ar mani kopā. Un te ir stāsts par sapni, kurš piepildījās. Protams, ka es sākumā, ka es biju mazmētē, nedomāju, ka man tieši tā viņš piepildīsies, bet viņš piepildījās. Un es kaut tā brīža, vispār nebaidos sapņot. Es tiešām nebaidos sapņot un iesaku jums darīt to pašu.
Jo tie sapņi mēdz piepildīties jebkurā vecumā un pat negaidītā visā tādā rakursā. Un tas ir viens, ko es gribēju jums šodien pateikt. Sapņi mēdz piepildīties, un man ļoti skumji ir tad, kad es kādreiz dzirdu no cilvēkiem, jā, man arī bija laba balss, bet tā es nobijos, neaizgāju uz dziedotājiem, vai arī man bija laba, tur man teica, ka es labs aktieris, bet es nobijos, neaizgāju, tāpēc, ka nu ko es tur Rīga un tā. Mēs esam, nu, skaitliski maza tauta, nu jā, aptuveni 2 miljoni. Bet tur ir brīnišķīgs viens tāds aspekts tajā visā. Mēs varam, jebkurš teorētiski, kļūt par prezidentu, un to mēs arī redzam. Un tad, pietuvoties savam sapnim, mūsu valstī ir ļoti vienkārši un ātri, pat ja ir pietiekoši lielas ambīcijas. Tāpēc, nu, man liekas, ka man jūs nevajag skubināt uz ambīcijām, tāpēc, ka jūs esat, nu, es pieļauju domu, ka jūs esat jau savā dzīvē kaut ko sasnieguši. Bet tātad, ja ir kāre kļūt par lielu vīru uz priekšu, nu, lūk, un te nu man jāatgriežas pie tāda mazliet, varbūt, nopietnākas sadaļas, jo mēs esam maza valsts, un mums ir katru dienu jāpieceļās ar domu, ka mums tā savu valsts un sava neatkarība ir jānosargā. Un es jau nelolojos sevi 48 gados ar tādu cerību, ka nu, mēs visi esam kaut kādi ārprātīgie ideālisti. Un no rīta visi, teiksim, kas atbild par likumdošanām un tur, teiksim, sargāšanām un likumgrožīšanām, ka tie ir tādi ideāli, kristāli skaidri cilvēki. Es saprotu, ka tā ir vide, nu, kur nav patīkam atrasties, un tur izdzīvo tikai, nu kā metro žurkas tikai stipras ir. Tur cits nekas nevar, un tur ir jākāp pāri daudzām lietām un viskaut kas. Bet tajā pašā laikā, es domāju, ka mēs kaut kā pārāk bieži norijam to krupi, kas mums nepatīk. Nu, man beidzamā laikā ļoti uztrauc tas, ka mēs esam, nu labi, nu tie politiķi, lai Dievs ar viņiem, viņi tiešām, nu viņiem jādara, tas riebīgais darbs, tur viss kaut kas jādara, bet ka mēs sabiedrība esam tik, nu kā lai saka, samierniecīski varbūt, ja, un nu, norijam vienu pēc otra tos krupišus, nu labi, manā balsī tur mēs pavācam kaut kādas parakstus un viss kaut kas, bet man liekas, ka nu pat jau mēs esam sasnieguši tādu līmeni, ka mums vajadzētu atkal domāt par to, ka jāiet vai jāpiedraud vismaz, ka mēs iziesim ielās vai pie saimas, ja, un nu, te būtu vietā katram atcerēties to, ja nu gadījumā jūs paši nebijāt uz barikādēm, nu tad vismaz pajautājiem tiem, kas bija. Tur nebija nekādi joki, tur bija, nu, tur bija skarbi tie apstākļi, tur bija vainu, vainu. Neviens jau nezināja, ka tā izvērtīsies, ja beigu beigās, ka nu, ka būs ar upuriem, bet būs ar minimāliem upuriem. Un tāpēc es cilvēks, kuram dzīve ir piedāvājusi tādu lielisku izdevību, ik pa brītiņam publiski uzrunāt savus, nu, tā kā laika biedrus. Es tā atļaušos jūs savu. Es ik pa brītiņam atļaujos, nu, kā lai sakam, nu, kādu skarbāku vārdu pateikt un varbūt arī nu, nosaukt lietas, varbūt īstajos vārdos. Kādreiz palēmējās, necenzē? Nu, kādreiz arī pacenzē. Nu, lūk, un, bet te es vedinu sevi un arī jūs esat atbildīgi cilvēki. Jums droši vien pakļautībā ir arī cilvēki, kas gaida no jums kaut kādos krīzes mirkļos, no jums gaida nu, viedokli. Jūs esat droši vien savā vidē, droši vien līderi un no līderiem gaida arī nu, viedokli. Tātad, vajag droši vien arī tā darīt. Vajag sasaukt savus darbiniekus kopā un ik pa brītiņam noturēt tādu kā politi informāciju. Jo, es izstāstīšu, kāpēc. Man likās, ka es dzīvoju starp normāliem cilvēkiem, nu tad par draugiem es runāju. Un tad vienu dienu, jau tas bija tuvāk jaunam gadam, jau faktiski droši vien, ka jau bija jau jaunais gads, satiek savu draudzenu, viņi saka, ko jūs tur cepaties? Nu, viņi runā par to savādu gan raidīju.
Un viņi saka, es vienu to sešu vispār nesapratu. Es saku, kur tu nesaprati vispār? Es saku, kas tas tāds mīto? Es saku, tu esi aptrakusi. Ir decembris, tas jau sākās rudenī, tā kā visas pamodās, ka ir izmantotas 30 gadus atpakaļ. Es saku, tu tiešām neko neizdzirdēsi par mītu? Nē, neko. Nu, nav viņa tāda, kas akā dzīvo. Viņa dzīvo Rīgas centrā, strādā normālā vietā, viņai labi maksā, tur laikam tā nelaime. Un viņa tiešām izbrīnījusies. Viņa saka, tiešām? Ārprāts, tiešām ir tāds mītu. Es saku, baga, nu stop, nejoko. Tiešām? Nu, viņa saka, jā, tiešām. Nu, es viņai stāstu, jā, ir tāds mītu, tur. Dažas samocītas bija pirms vairākiem desmitiem gadu. Vienas bija samocītas, otras iztēlojās, ka viņas samocītas. Tagad neko nevar vairs atšķirt. Vienas grib kļūt populāras, otras vienkārši grib nu, izstāstīt, kā bija. Es saku, un tur ir grūti tagad saprast un tā un šeit tā. Bet beigās viņai saka, klausies, miļā, man liekas, ka jums darbā vajag politinformāciju. Tā kā bija kādreiz, kaut kādās piekdienās vai ceturtdienās, tā kā jau tas, tie mēsli bija sakrājušies uz nedēļas beigām, tad viņš tā kā izgaismoja viens gudrais. Manuprāt, tas ir nepieciešams savādāk. Mēs taču tiešām nodzīvosimies līdz kaut kādai tādam kliņķim, kad tiešām nākamajās vēlēšanās šitos pusārprātīgos, kas vienkārši valsti tirgo ārā, kā klakšķi vien ar neslēptiem tekstiem. Viņus tā kā kāl savēlēs. Es te negribu teikt, ka mums nevajag demokrātiju un tādā, un katram jānonāk līdz savam laimumam. Bet klausieties, ja jūs redzat, jūs kolektīvi var izteikt stūbenis, tad viņam un no viņa balss ir atkarīgi. Arī jūsu dzīve, arī jūsu uzņēmuma dzīve galu beigās, vispār vai būt vai nebūt valstī, nu tā paņemiet ar viņu parunājiet. Jūs taču esat viedokļu līderi. Nu, tad esat, citiem vārdiem sakot, atbildīgi cilvēki, jo es braucu, nu jā, man Haralds ironiski pateica, ka es braucu saimniekiem sievas meklēt. Patiesībā, es ne tikai braucu viņiem sievas meklēt, bet es arī apskatos, kā viņi dzīvo pie viena. Un, nu, ziniet, ir reizes, ka es atbraucu mājās, parunāt nevaru. Es nevaru parunāt no tā, ko es esmu redzējis. Nevis tāpēc, ka viņi tur dzīvo kaut kā briesmīgi, bet tāpēc, ka viņi pat tiešām izdzīvo. Viņi dzīvo ļoti pieticīgi. Viņu dzīves apstākļi ir skarbi. Jā, jūs man teiksiet, viņi paši ir vainīgi. Jā, jā, jā. Katrs savus laimes kalējas. Bet, nu, hallo, nu, visiem nav jādzīvo Rīgā. Visiem nav jāgrib strādāt bankās par klerkiem. Nu, nav. Ir kādam arī tie lauki jāizpilda. Bet mēs esam atbildīgi par to, lai viņi baudītu normālu dzīvi, nevis izdzīvotu ar pustukšām lauku sētām un tā tālāk. Un es, gudīgi sakot, jutos arī vainīgi pie tā visa. Nu, labi. Daži ir veiksmīgāki, daži mazāk veiksmīgi, bet tas, ko es redzu tur, mani patiešām aizskara un es jūtos atbildīgi, tāpēc, ka man ir rupors reizēm iedots, mani palaiž televizorā, mani palaiž rādijā, un es tā kā varu uzmodināt un uzjundīt cilvēks. Nē, mēs nedrīkstam iegrimt nu, tādā pašapmierinātībā. Man labi tā tad viss, lai ietur kā iet. Mums ir jābūt nu, mazliet tādiem uztrauktiem. Labi, skaidrs, jūs sapratāt man šo stāstu. Nobeigšu es, nu, pēc pusdienu, ārpras, tur 30 sekundes radās. Labi, stāsts būs par uzņēmumu vadītājiem un viņu attieksmi pret darbiniekiem saviesīgajos brīžos. Un te man ir divi ļoti spilgti piemēri. Nu, varbūt, jā, divi, vairāk nebūs. Viens Latvijā ļoti zināms uzņēmums svinēja kaut kādu tur savu jubileju. Nu, tur 40 gadi, super, labi mums visiem iet. Un liels kolektīvs. Es nesaukšu to vārdā, tāpēc, ka tur droši vien tad zem sitienu palikšu kā cilvēku. Kaut gan tā uzņēma vadītāja pēc dažām dienām arestēja. Ha, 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 tagad minēt, kas tāds ir. Un tā, tas viss notiek Rīgas centrā. Tur ir kādi 2000 cilvēku, un Rīgā ir atrast grūti tādas vietas, kur 2000 cilvēku ir iespējams vienlaicīgi svinēt. Bet mums ir tagad, es esmu ārkārtīgi sajūsmināta par Ingas Ābeles klūgu mūku. Es viņu
klausos radio, nu, aizbildinoties, ka man nav laika, nelas gram, klausos, un tur vienā no tādām dedzīgām runām mācītājs saka, nu, mums ir izvēle tagad, vai mēs iesim to demokrātisko ceļu kopā ar Eiropu, vai to barbarisko ar austrumiem. Un tur es to redzēju, to barbarisko uz austrumu pusi virzīto ceļu. Tātad, iedomājieties situāciju, ir Rīgas centrā viena vieta, kur ir sadalīti cilvēki pa kastām. Nu, it kā jau nekas traks nav, un nesaucās jau pirmā kasta, otrā kasta un tā. Bet burtiski kastas, vadītāji esmu es viena. Tātad, bet šīs teritorija ir sadalīta. Tur, kur ir augšējais gals, tai skaitā arī tas cilvēks, kur aristē pēc dažām dienām, tur ir vēl sadalīta tā zona, vēl divās vietās. Ir labie un superlabie. Superlabie ir uz paaugstinājumu, un tie mēdienas ir no cita restorāna, nekā tiem, kas tur zemāk sēž. Bet tie arī tipa ir labie vēl. Tad aiz tāda aizsliedņa, kur stāv apsargs un pārbauda, ir tā zemā kasta. Nu, tur ir Lido, Desas kāposti un šlāgera grupas, un tur tāds savādāks tas viss pasākums. Man jāvada abās vietās, jāskarien. Es tikko pie tiem ar to šlāgeru visu to variantu. Pēc tā man ir jāsavācās, jāaiziet un smalki jāpiesaka busulis. Pēc tam atkal tur. Un es tiešām jūtos kā Krievijas guberņā. Man bija kauns. Man bija kauns to cilvēku priekšā, kur, nu, teiksim, viņš, tas augšējais, kas tur sēdēja uz paaugstinājumu un, laikam, nojauzdams savu drīzo nākotni vien pēc otru dzēru glāzes. Man viņš bez tiem, kas klausās to šlāgeri un ēd Lido desas, viņš bez viņiem būtu nekas. Patiesībā viņš jau tāpat ir nekas. Bet bez viņiem viņš vispār nebūtu nekas. Tātad, ja jūs esat nolēmuši taisīt pasākumu, un vieniem ir šikāks galds, un otrā, tad taisiet ar kaut kādu dienas nobīdi varbūt. Es nezinu, tas ir, nu, tas ir traki, tas ir traki. Tas ir tas, ko es gribēju izstāstīt to no tās otras piemērs. O, tas ir labs piemērs. Man ar kolēģi Valteru uzaicina vadīt Dobeles sveces. Tajā laikā Dobeles svecēs īpašnieki bija ārzemnieki. Es nesaukšu kādu, bet, nu, Eiropa. Dobeles svecēs, nu, kādi ir, tādi ir tie strādnieki. Jā, dažs labs ir no ieslodzījuma vietas tikko atnācis, bet viņš to sveci var uzliet un kārtībā. Nu, ir darba roku trūpums, to varēja redzēt. Bet kā man patika tas priekšnieks, viņš... Sākumā viņš teica, es neiešu skatūs, nu neteikšu, es negribu tēlot nekādu priekšnieku, kliecies mierā, tautai jāzina savu varoņu. Uzeja, pasaka, malaču, paldies, ka bijāt, un būsim kopā. Un viņš uziet, nu pasaka, runa, jūs super, es jūs mīlu, kā jūs man, nu, runa, viss savu cilvēku jūtās pagodināt, viss kārtībā. Un pēc tam ar to cilvēku sākās trakas lietas. Viņu sāka raut uz gabaliem parastā tauta. Manuprāt, viņu aizveda pēc tam uz slimnīcu. Jo viņš patiešām godīgi sadzēra ar visiem. Un, kad es viņu redzēju, tas nebija ilgi pirms, pēc sākuma, viņam bija jau novilkta žaketa, uzrotītas rokas, apvogāts kraks, un viņš cīnījā. Viņš bija no vikingu cilts. Bet, es domāju, viņa senči neko tādu nebija redzējuši. Un, es nesaku, jums ar saviem darbiniekiem jāpiedzerās regulāri, bet katrā ziņā tas bija super piemērs, kā netēlot kungu nekādu, būt kopā svētkos vienā līmenī. Un tas bija tik simpātiski, tik man likās, nu tā dara Eiropā. Viņš novērtēja to savu darbinieku, viņš nesolīja brīnums, viņš teica, ja es varēšu, es jums pielikšu pie algas, bet šovakar es ar katru no jums priecāšos, un viss, jā, nu, es redzu, ka time's up, man ir uzraksts, un es negribu jūs ilgāk turēt, bet bez pusdienām es vienkārši gribu teikt, sapņojiet, esat savas zemes patrioti,
Ja jūtat, ka kāds tāds nav, uzmundriniet viņu, jo nav labākas vietas, kur dzīvot, nav labākas vietas, kur strādāt, nav labākas vietas, kur savus bērnus uzaucināt, kā Latvija, un sargājam Latvijas brīvību un demokrātiju. Un esat labi darba devēji saviem darbiniekiem. Paldies. Es varu iet prom.